Čau visiem! Klāt ir pavasaris, un kā katru pavasari ir jāapgriež dzīvžogs. Šoreiz Jasmīns ir izaudzis tā kā ļoti, un tika nolemts to Jasmīnu no tā pamatīgāk apgriezt tieši no sētas puses, jo viņš aug iekšā un traucē. Dzīvžogs ir liels, vajadzīgs ir jaudīgs aparāts, un šogad talkā man nāks Milwaukee instruments, kas ir gana universāls, darbojās uz M18 voltu akumulātoru sistēmas. Jaudu vajadzēs daudz, tāpēc izmantošu 12 ampērīgo akumulātoru. Izmantošu šo te uzkabi, kas ir paredzēta dzīvžoga zāģēšanai. Asmeņa garums ir 51 cm apmēram, un maksimālais zara diametrs, ko viņš var nogriezt, ir apmēram 25 kg. Pati galva bez akumulātora sver aptuveni 3 kg, un šis te pagarinājums, kas ir paredzēts dzīvžogu griešanai, sver apmēram 2,6 kg. Nu, pieliekot vēl klāt šo te akumulātoru, jāsaka, ka tas viss kopā ir diezgan smags. Tas varētu būt tāds viens no lielākajiem mīnusiem. Nu ko, laižam pie darba. Un tā, mums ir reku brigāde, palīgi, galvenais dzīvžoga eksperts Jānis, un ir gatavs darbam. Sāni ir nopļauti, vajag nogriezt, kā zariem ir? Ar šito jau nopļaut. Tā jau zarus griež, bet šitā jau ir pļaušana. Nu jā, sāni ir nopļauti, principā aptuveni 40 metri. Ar tādu garāku pīpauzīti aizgāja apmēram 30 minūtēs. Zaru kaudze ir diezgan iespaidīga. Viņi varbūt nav daudz, cik tie smalkie zari ir uztais to apjomu. Un principā var teikt, ka arī kaut kādi 80% akumulātora baterijas aizgāja tieši uz šitiem 40 metriem. Tagad mēģinās no apakšas bez stalažām apgriezt augšas. Nu, lūk, un lai to izdarītu, ieliksim pagarinājumu. Jāsaka, ka pats pagarinājums arī kaut ko sver, un svars viņam ir ap 900 grami. Nospiež slēdzi, izņem ārā. Hop, un gatavs. Nofiksē ar skrūvi.
Uzliksim jaunu uzlādētu akumulātoru. Tā, cik tur sanāk garums? Kaut kādi 3 metri vairāk, ja? 2,40? Tad 2,70 kaut kur varētu būt. Nu, bet tu jau viņu pacēli augstāk, tas nozīmē, ka te automātiski arī tiec augstāk. Nu, pamēģini pacelt. Nu, kā ir? Saliekot visus parametrus kopā, šādā konstrukcijā instruments ar 12 ampērīgo akumulātoru sver 8,1 kg. Druski ir ko staipīt. Vēl pat var pasmaidīt. Rokas vietā? Mierīgi. Kas man 60 gadīt, kam jaunietim? Nu tā, dzīvžoks ir nogriezts principā 40 metri no abām pusēm. No vienas tā kā vairāk tika nogriezts, no otras mazāk. Nu, un čakarīgāk bija tā augša, tā iemesla dēļ, kad stāvot no apakšas, tu nevar redzēt precīzi to līniju augšai. Un tad, ja tev sanāk tā kā dzīvžogu otrā pusē to augšu nogriezt nost, nu tad sanāk tā, kad ir grūtāk tikt un paņem ilgāku laiku. Bet principā visu dzīvžogu nogriezām apmēram tā ar pīpauzēm kaut kādas, 2 stundas. Lūk, tā kā es šo to zinu par instrumentiem, bet pilnīgi neko nezinu par dzīvžogu kopšanu un dzīvžogu cirpšanu, tāpēc ir Jānis, kurš ir 100-gadīga pieredze dārzniecībā, kurš arī izstāstīs savus iespaidus tieši par šo te instrumentu, jo līdz šim ir griezts ar dažādu veidu instrumentiem, arī ar rokas, ja, tām šķērēm ir griezts. Nu jā, tad līdz ar to Jānim ir ko salīdzināt, sākot no rokas instrumentiem un beidzot ar elektriskiem un akumulātoru instrumentiem. Nu, ko es varu pastāstīt par savu pieredzi? Kad žogs bija jaunāks, loģiski griez ar parastajām šķērītēm, nekāda problēma nebija. Nu, ja vecāks, jāmeklē instrumenti. Ja salīdzinu šo instrumentu, ar ko šodien strādāju, un iepriekšējos gadus, kad ir mēģināts gan ar elektriskajiem, gan ar kabeļiem, kāpts ir pa trepītēm, stalažām, tur ir jāsapinās viss, kas
kas tik nav bijis, jā, bet, izmantojot šito instrumentu loģiski, iet daudz ātrāk un ērtāk, jā. Jauda viņam ir priekš šitāda žoga pat pa daudz, apkalpošanā viņš ir baigi ērts, ja manos gados rokas man vēl turās un tās 2-3 stundas pastrādājot, nekas traģisks tas nav. Pie katra instrumenta jāpiestrādā, ja, un jāpiešaujās. Ja. Tā kā, es noteikti par. Ja, ja praktiskais latvietis to darbu, kas jādara, ir katru gadu izdarītu biežāk, ja, tad būtu vēl ērtāk. Šitais žoks tagad nebija apkopts. 2 gadi? Man liekas, vairāk pa 2 gadi, jā, 2,5 vēl. Jā, varētu būt, ka pēdējo reizi apgriez, jā. Tāpēc arī bija tāds problēmas bišķīt ar to augšu apgriešanu, jā, jo tas ir diezgan augstu arī. Ja viņš būtu zemāks, loģiski, kad ir vieglāk. 3 metri vairāk taču? Vairāk. Mēs varētu aiziet vēl pamērīt, jā, bet, tas ir augstums, jā. Ja vēl būtu skujkoku vai ne kaut kādas tūjas jāapgrājas vai kas, viņš ņem perfekti. Klausies, cik tādas dzīvžogas reizes gadā jāgriež? Reāli, ja šitāda te vajadzētu 2 reizes. Jā. Tas ir pavasarī rudenī? Jā. Kā ir, ja viņam lapas uzplauks? Viņu drīkst apgriezt var visu gadu. Cik tu tam esi gatavs veltīt laiku, jā, un atkal, tā vai tā ir jāsavāc visu, vai ne? Tas ir laiks. Jā. Tā kā šitais ir ļoti labs instruments. Kad tev atkrīt visi vadi, kāpaļāšana vai ne pa visādiem. Ai, kas tik nav bijis, jā. Tā kā šitais ir ļoti labs. Šis ir Milwaukee modelis, kā jau minēju, 18 voltu sērijā. Šī ir bāze, kas sastāv principā no tā kā dzinēja un slēdža. Instrumentam ir 2 ātrumi. Viens ātrāk, otrs lēnāks. Jāsaka, kad malas graizīja, tad ērtāk bija ar otro ātrumu, restīvi pirmo ātrumu, jā. Bet augšu vieglāk griezās tad, kad jau bija otrais ātrums, restīvi naži griezās daudz ātrāk. Lūk, tad, kā jau minēju, ir šis te pagarinājums. Jā, ja, teiksim, vajag, kā tagad mēs no apakšas, lai neliktu trepus vai stalažas, varēja mierīgi tik klāt no apakšas, izmantojot šo pagarinājumu. Protams, tas pagarinājums padara šo konstrukciju smagāku. Pierod pie viņa strādāt, pierod viņu tā kā izsvarot uz rokām un beigās nemaz tik traki nav, jo grūtāk varbūt būt tiem, kas strādā no rīta līdz vakaram ar viņu. Milwaukee sortimentā ir diezgan plašs piedāvājums tieši ar šiem te aksesuāriem šī tipa trimerim. Ir gan trimeri, ir krūmgriezis, ir slota, ir tā saucamā lapiņu birste, vai kā viņi tur pareizi saucas, ar ko var tīrīt mierīgi ziemā arī sniegu. Ir kultivators, ir dobju apgriezējs, restīvi piedāvājums ir gana plašs, un jāsaka, ka maisaimniecībā šis instruments ir plaši pielietojams. Nav tā, ka tu nopērc vienas krūmšķērs un tev ir tikai krūmšķērs. Šajā gadījumā izpildījums ir ar ļoti plašu pielietojumu. Kā arī instrumentam sanāk, kad viņam dzinējs atrodas šeit lejā, bet viss pievads ir atrisināts ar kardānu palīdzību. Restīvi augšā ir tikai zobrats, paša dzinēja tur nav. Tas arī droši vien tāpēc, ka arī konstrukcija paliek vieglāka. Pretējā gadījumā būtu daudz smagāka konstrukcija. Ko? Super, tas bija tāds neliels apskats, arī praktiskais par šo te Milwaukee krūmgriezi vai dzīvžogu šķērs. Labāk, lai būtu šķērs. Labāk, lai ir šķērs. Tad uz tikšanos arī nākamajos video par dārza instrumentiem, kur ir mums eksperts Jānis, kurš var pastāstīt ne tikai par dzīvžogu griešanu, bet arī par krūmāju, augļu koku apgriešanu, ogu krūmu apgriešanu un tādām lietām. Tā kā es domāju, drīzumā būs vēl video. Uz tikšanos tad nākamreiz. Čau!